Šodien mēs parunāsim par termodinamiku un par šito te formulu, kura saka, ka siltuma daudzums, kas ir pievadīts gāzi, vai būtu iztērēts uz gāzes iekšējas enerģijas izmaiņu, vai nu uz darbu, kuru gāze veic. Sarežģīta formula, bet mēs sapratīsim, ka tā ir īstenībā diezgan viegla. Bet vispirms, lai to saprast, mēs parunāsim par kaut kādu lietu, kurā radās tur kaut kur 18. Gadsimtā. Tas ir termiskais dzinējs, siltumdzinējs, teplovoj dvigateļ. Galvenā ideja šim dzinējam ir šāda, ka mēs gribam kaut ko dedzināt, kaut kādu kurināmu kastjuru haķim žaži, ja? Un dedzinot kaut kādu kurināmu, mēs piedodam savai gāzei, mums šeit ir gāze, kaut kādu ekstra enerģiju, ja? Nu, viņš var ekstra enerģiju. Un mēs gribam, lai šī ekstra enerģija tiktu izmantota, lai darītu kaut ko, kaut kādu darbu. Nu, piemēram, celt kaut ko. Viņa var celt kaut kādu stieni vai kaut ko. Nu, paņemēt, ja? Celt kaut ko uz augšu. Ja, jo gāze sasildās. Šeit sāk kustēties molekulas ātrāk. Un viņa sit šeit kriškā, v krišku bjūt, un tad mēs varam pacelt kaut ko, kas stāv uz gāzes. Nu, tas var būt jebkas, mašīna vai whatever. Galvenā ideja, mēs gribam, lai mūsu gāze strādātu. Ja, un lai tā strādātu, mums ir trīs daļas mūsu siltuma dzinējiem. Uguns vai jebkas cits. Jūs varat likt karstu ūdeni vai whatever, kas silda visu. Tad mums ir tas, kas strādā, ja, mūsu gāze, viņa strādā un padara darbu, ja, piemēram, cel kaut ko. Mēs uzceļam kaut ko, noņemam to. Un tad trešā lieta, kas mums ir, ir refrigerator, holadiļnik, whatever, refrigerators. Šeit viņš stāv, un viņš pēc tam, kad darbs tika izdarīts, viņš atņem siltumu no gāzes. Gāze atgriežas sākotnējā stāvoklī, un mēs atkal varam to sildīt. Ja, sildīt. Pēc tam gāze darīs darbu. Pēc tam mūsu leduskapis paņems siltumu no gāzes. Gāze aizies uz leju. Un tā mēs varam, izmantojot siltumu, vienkārši likt gāzei strādāt. Ja? Pašiem nav nekas jādara, bet gāze strādā un tur ceļ kaut ko, vai virza kaut ko, visas iekšdedzes dzīnēji, visas tādas lietas, tur visa industriāla revolūcija Anglijā strādāja uz šādiem te dzīnējiem. Bet šeit ir šāda lieta. Tas siltums, ko mēs pievedam gāzei, viņš netiek viss patērēts uz šo te darbu. Ja? Šim te darbam tiek patērēts tikai daļa no siltuma. Jo, kad mēs piedodam gāzi kaut kādu siltumu, ja iedomājieties, mums ir gāze. Nu, viņa tur kaut kas kustās, molekulas vienmēr kustās. Ja? Ja mēs šo te gāzi uzsildīsim, ja? Mēs pieliekam tai. Kad mēs sakam, ka mēs gāzi sildam, mēs pieliekam tam kaut kādu siltumu daudzumu un liekam iekšā siltumu daudzumu. Gāze pati pa sevi, šis siltuma pārneses process ir neatgriezinisks process, mēs runājam par to, ja? Tātad tas, ka molekulas gāzē saks kustēties ātrāk, ir neatgrieziniskais process. Un tāpēc nevis siltums to var izmantot kā, nu, kā darbu, kā virzīšanas spēku uz augšu. Ja? Daļa no siltuma aizies uz to, lai pamainītu iekšējo gāzes stāvokli. Ja? Un tāpēc gāze ar šo te siltumu Q var darīt divas lietas. Viņa var darīt darbu, tas ir celt kaut ko, grūst kaut ko vai whatever, kaut ko darīt. Vainu viņa var pamainīt savu iekšējo stāvoklī. Nu, principā jūs varat domāt par to, ka tā var sasildīties. Ja? Gāze var sasildīties.
Un iekšējais stāvoklis mēs to apzīmējam ar burtu delta U. Ja? Un tieši šī iekšējā stāvokļa izmaiņas dēļ mums arī vajadzīgs mūsu ledusskapis. Ja? Jo, ja mēs gribam, lai mūsu gaze strādātu vairāk, mums katru reizi šo te palielināto siltumu, ja? To, ka gāze uzsilda, mēs nevaram taču, mēs varam gāzi sildīt ar uguni, bet, nu, līdz kaut kādai temperatūrai. Ja mēs neatņemsim gāzi šito siltumu ar leduskapi, mums gāze vairs nedarīs darbu, ja? Jo mēs nevaram bezgalīgi to sildīt. Ja? Mums vajag visu laiku, lai gāze uzsilstu, izdarītu darbu un pati uzsilstu, tad mēs atņemam tam siltumu un gāze atgriežas sākotnējā stāvoklī. Tādā atkal gāze uzsilst, izdara kaut kādu darbu, daļa no sildīšanas enerģijas paliek par siltumu, bet mēs to atņemam ar leduskapi. Šādi strādā mūsu termodzinēji un šādi strādā principā tāpēc mūsu termodinamikas kursā mums ir šī formula. Viņa nāk no kaut kurienes tur 18. Gadsimta un vienkārši, ko viņa pasaka, ka siltuma daudzums, kas tiek pievadīts gāzī, nu, principā, cik daudz, cik ilgi mēs to sildam ar uguni, vai cik daudz mēs apkārt varam kaut kam nolikt ļoti siltu lietu, es nezinu, tur karstu ūdeni vai vēl kaut ko, un tad karsts ūdens uzsildīs vēl gāzi, un gāze sāks darīt kaut ko, ja? Var tikt paterēts uz divam lietam. Pirmkārt, mums tas ir svarīgi. Uz darbu, jā, tas var virzīt kaut ko, kaut kur. Otrkārt, un mums tas, nu, tas mums liekas, ka tas ir, nu, nevis slikti, bet tas ir nederīgi izmantots darbs, jā, uz gāzes uzsilšanu, jā, un tas ir viss. Ja jūs siliet gāzi, tad gāze, tad šis siltums tiks izmantots daļai uz gāzes temperatūras palielināšanu, ja? Nu, tur iekšē enerģija ir mazliet citādāks koncepts nekā temperatūra, mēs par to parunāsim, bet principā jūs varat par to domāt, ka gāze uzsilst. Un daļa no siltuma daudzuma tiek paterēta uz darbu, un tas darbs var tikt izmantots jau kādai lietai.